2000. Gada janvāris, Rojas basketbola līdzjutējiem atmiņā paliks ar savas komandas varno cīņu un uzvaru pār Broķiem. Un jā, arī ar Sandu Valteru. Mēs šo uzvaru vēlam Rojas līdzjutējiem! Beidzot atvesaļojies Sands Valters, bet Roju pametis kluba veterāns Kaspars Krastiņš. Rojas basketbola mīļiem nebija lemts redzēt Valda Valteru došanos laukumā. Toties līdzās Ņubarnam, Broķu uzticību jau otro spēli centās iekarot Demetrijus Spouls. Un priekvēsts mainiekiem ierindā atkal ir Dainis Oberšats un Andris Umbraško. Laukuma saimnieki kā Alaž sāka vareni un pirmo ceturtdaļu uzvarēja ar 21-15. Toties atšķirībā no 8. Oktobra spēles, kad jau otrajā ceturtdaļā Brocēni viņus nokautēja, šoreiz notika pretējais. Trener un fanu inspirēti laukuma saimnieki ar 100% pašaizliedzību darbojās aizsardzībā. Kā rezultātā Ņubarns un Pauls tika neutralizēti gan cīņā par bumbām, gan uzbrūkot grozam. Pirmo triecienu otrās ceturtdaļas sākumā Broķi saņēma no tālās distances, bet 3 minūtes pirms lielā pārtraukuma sekoja otrais, kura laikā pat ar noteikumu pārkāpumu nebija apturams ne Pūce, ne Suraks. Pēc Losmaņa uzbrukuma laukuma saimnieku pārsvars sasniedza plus 16, un pretinieku sejās nemiņas no iepriekšējās pārliecības. Tomēr pārtraukums Broķus vismaz uz mirkli bija sapurinājis. Pakaļzīšanos uzsāka Juris Umbraško. Vispirms viņš eleganti piespēlēja Kristapam Valteram, bet turpinājumā ar Sam Dunk caurgājienos un no pustālās distances guva 8 punktus pēc kārtas. Pēc pauzes metiena vairs tikai mīnus 2 un šajā iespējams vissvarīgākajā brīdī roka nenotrīcēja Pūcem. Pēc trešās ceturtdaļas mainieki bija priekšā ar plus 5 un skaidrs, ka īstā cīņa vēl tikai priekšā. Pēdējās ceturtdaļas ievadā ar talantieniem apmainījās Dainis Oberšats un Sands Valters. Kā vajadzētu spēlēt, saviem partneriem kārtējo reizi norādīja šī vakara labākais Broķu spēlētājs Juris Umbraško. Plus 4 un saspringums sasniedz kulmināciju. Par nelaimi viesiem, pie rezultātu mīnus 5, 30 sekundes pirms spēles beigām nokaitētu atmosfēru neiztur brāļi Valteri. Kristaps nespēja tvert mazliet negaidīt Sandu piespēli, pēdējais ar to nespēja savienāties un lūdzu! Reklāmas stenda caursadienas pēc labākajiem austrumu cīņas paraugiem. 6-0, 6-0, 6-0. Tādas atzīmes liek daisazdošanā, bet basketbolā to novērtē ar tehnisko piezīmi. Laukuma saimnieki augstasinīgi realizē visus sodametienus, turpretīm Broķu izmisīgie tālmetieni ir neprecīzi. Pēdējā minūta, kas šita ilgstam mūžību, beidzot ir galā. Sensācija! Pirmā ešelona pastarīšu uzvara vicelīderus Latvijas čempions un pats svarīgākais – pirmo reizi ar paceltām rokām gavilē savu uzticīgo līdzjutēju priekšā. Es tikai viņam pateicu priekšā, kā vajadzētu spēlēt, un viņš šoreiz arī paklausīja mani. Un lūk reiz spēles spilgtākās epizodes. Laukuma saimnieki cīnās par katru laukumu centimetru. Sandis Valters saniknojas uz savu brāli Kristapu un caursit reklāmas stendu. Ar triumfā paceltām rokām, pirmo reizi sezonā savu skatītāju priekšā gavilē Roja.